Cēsu pilsētas centrālajā dīķī atkritumi un smirdoņi visapkārt. Viens no risinājumiem – samazināt ūdens līmeni dīķī, bet tas nozīmētu ne tikai nepievilcīgu skatu, bet arī vēl lielāku smirdoņu. Citi Cēsu dīķi ir mazliet labākā stāvoklī, taču arī tos novārtā nevarēs atstāt. Nesen zinātnieki izvērtējuši dīķu stāvokli un par secinājumiem stāsta Miks Kuncēvičs. Zinātnieki pētīja 5 pašvaldības dīķus. Visliktākā stāvoklī ir pilsētas centrālā ūdens tilpe. Cēsu pilsparkā dīķī savairošās aļģes tādā daudzumā, ka skābekļa rādītāji ir kritiski zem, arī zivju maz. Dīķis ir pilnīgi zaļš, viņš, teiksim, ožu vasarās. Un skaidrs, ka viņā tur ir, tā teikt, gadu desmitiem krājušies kaut kādi cilvēki atkritumi. Nu, ne atkritumi, bet tur, teiksim, notek ūdeņi sātek, un viņš ir tādā cilvēka vidē, viņš ir neveselīgs jau acīm redzami. Ūdens nolaišana būtu vizuāli nepievilcīgs skats, un arī smirdoņi būtu vēl lielāki, tāpēc pilsētas centrā ne pats labākais risinājums. Taču pētnieki pašvaldībai var piedāvāt arī citas iespējas. Tā kā pulverī, kas savāc tās vielas, kas savāc fosforu un slāpekli no ūdens, var sūknēt ārā nogulsnes, var tās pašas zivis, kuras, piemēram, tās karosas, kas ir, nu, tāda, teiksim, zivsaimniecībā tiek uzskatīta savā ziņā par sārņu sugu, viņa uzrušina to grunti, kurā grunti ir izsēdušies tie cilvēki radītie atkritumi, tā vienkārši sakot, tad jā, tā karosa viņa uzrušina un iemājas atpakaļ ūdenī, tad iespējams arī tas karosas jāņem ārā. Izvērtējot pārējos dīķus, secinājums, ka arī tiem uzmanību būs jāpievērš. Viņa labāk ir, tur ir tāds Dubinskas dīķis, kā, nu, savu tās augsts par Dubinskas dīķi, tajā ir labāka tā situācija, nu, un tad ir Maiparka dīķis un Pilsparka dīķis, nu, kur ir riktīgi sliktā ekoloģiskā situācija, un tie, kas ir sliktākos stāvokļos, tos vienkārši, nu, tīri fiziski atjaunot kaut vai nolaižot vēl kaut kā. Tā kā jā, katrs no viņiem ir bišķiņ unikāls. Zinātniskajā nozē tiek likt speciāli tīkli, tos atstāja arī naktī, un pēc izņemšanas skaita zivs, klasētās, un tad var pievērsties zinātniskajiem vērtējumiem. Pašvaldības saprot, ka 4 no 5 pilsētas dīķiem būs jāveic regulāra apsaimniekošana. Mēs sagaidām arī, ka zinātnieki nāks ar praktiskiem priekšlikumiem, ko darīt katrā ūdens tilpē, kā to ūdens tilpu apsaimniekot un arī kādus pasākumus veikt. Cēsu pilsētas pašvaldība ar pētniekiem tiksies septembra beigās, lai spriest par tālākajiem soļiem. Kopumā pašvaldībā izstrādājuši jaunu tādu visaptverošu koncepciju 64 ezeriem un upju posmiem, kas pieder pašvaldībai vai kurus pašvaldība apsaimnieko. Mēs varam piedāvāt virkni ar risinājumiem pašvaldībā un tad rudenī kopā runāsim, ko no tiem risinājumiem varētu īstenot. Cik pašvaldību vajadzēs naudu dīķīrīšanai, kad tīrīšana varēs sākties, šobrīd nav noskams. Rudnī zinātnieki piedāvā savu redzējumu pašvaldībai, tad tā reiķinās izmaksas un sapratīs tālākos soļus. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.